Re! Viss ēters ir te! Sabiedrisko mediju rubrika Sistēmas bērni, kurā vairāk kārt esmu stāstējuši par fiziskas un emocionālas vardarbības gadījumiem bērnamos, bija iemesls visaptverošai revīzijai, ko veica valsts kontrole. Tā gribēja noskaidrot, vai sistēmā ir uzlabojumi, taču secinājumi ir pavisam skumji. Tie pierāda, ka daudzas bāriņtiesas nevien pieļauj bērnu tiesību pārkāpumus, bet arī pašas tos veicina. Tikmēr uzraugošā valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija ir bezspēcīga. Tas, ko mēs redzam, ka 79% pašvaldība pat nezin, cik ģimeņu ir deklarētas to teritorijā, viņš to neapzina. Kur nu vēl to, vai kādā no šīm ģimenēm ir problēmas? Inspekcijas kapacitāte ir nožēlojama, varētu tā teikt. Ja, bet tas, protams, neattaisno to situāciju, kāda ir izveidojusies, jo mums ir no vienas puses brīnišķīga ārpus ģimenes aprūpas politika, no otras puses ir tas, ko mēs faktiski redzam praksē, kad mēs ejam pārbaudēs pašvaldībās.